Zobārstniecība. Tas nav tikai ārsts, kas mēģina tikt galā ar radušos problēmu, tātad kādu zobu caurumu vai ko līdzīgu, bet tas ir speciālists, kas iet kopsolī, tieksim, ar jaunākām tehnoloģijām. Cilvēki neredz šajā laikā īpašu uzmanību pievērš savas iekšējās un ārējās veselības sakārtošanai. Mutes dobums ir viens no kopējiem cilvēku veselības rādītājiem. Tam piekrīt arī cienījamā zinātņu doktora zobu implantoloģijā Alēna Butkēviča. Lai gan dakteri šobrīd ir Amerikā, kur papildina savas zināšanas, Rīgā veiksmīgi darbojas viņas internacionālā privāta praksa zobārstniecībā. Ar mūsdienu tehnikas iespējām esam sazinājušies ar doktoru un aprunājāmies par to, kas mums būtu jāzina par zobu kopšanu, lai uzlabotu savu dzīves kvalitāti. Pirmām kārtām es gribu pateikt visiem labdien. Mans vārds ir Alēna Butkēviča, esmu zobārste, specializējusies protezēšanā un zinātņu doktora implantoloģijā, ko es ieguvu Bostonas universitātē. Mēs izveidojāmies kā internacionāla prakse pilnīgi nejauši, un tas viss bija pamatots uz manām studijām Bostonas universitātē. Jā, un arī tagad, ja tikko tu noliec to tā kā grāma vai karot, nu, teiksim, karot pie malas un... Un saka, jā, tagad es tikai ārstēšu. Apgriezies apkārt un skaties, nē, tagad varētu izdarīt jau savādāk un tagad vēl savādāk. Un tāpēc mēs piesaistam tos ārstus, kas patiešām ir specializējušies un ir tādā līmenī, lai mums nav jākaunās pasē. Meklēju labāko praksi internetā apmēram 3 mēneši dienu dienā. Un tās atsauksmes un vislabais teikties par Butkēviču bija vienkārši pārsteidzoši. Vislabākie zobi ir savi un veseli. Jā, mēs viņus varam piebalināt, jā, mēs viņus varam salikt pareizi ar rindu ortodontiski, jā, mēs varam ievietot smaidā, bet savs ir savs, vienmēr. Tādēļ es ieteiktu apnākt un iemācīties, kā pareizi zobus kopt. Kopš reizes, kad es iemācījos kārtīgi mazgāt zobus. Man, kam ir pilna muta ar plombēm un vēl nezinu ko no padomājākiem, bet man vairāk nav neviena jauna cauruma visu šos gadus, jo es vairāk nepieļauju. Es noņem tās baktērijas, kas sēd kārijas katru dienu. Tagad ir pieejami materiāli un darbi, ko mēs varam izpildīt, neieguldot tik ārkārtīgi maksu. Mēs varam izdarīt ļoti labi kvalitatīvu darbu. Tas ir jaunākais, kas nāca mūsu praksē, ko mēs esam atraduši, ko es esmu atradusi arī šeit, ir materiāli, kas mums atļauj izpildīt tikpat kvalitatīvu darbu, bet pacientiem tie būtu lētāki. Un es esmu ļoti priecīga par to, ka mēs varam pacientiem, mēs tagad strādājam tieši pie cenām, kad mēs varam atļaut pacientiem saņemt tikpat labu darbu, bet var mazāku finansēju, un tas ir fantastiski.